Labdien visiem! Sveiki, atkal Sarma. Mēs izmisīgi mācāmies apgūt jaunās tehnoloģijas un tātad mēģināsim šodien visādos veidos, kamēr izdosies, tātad savienoties diviem cilvēkiem, lai varam iziet live video. Nu, tā kā ziņā, jā, viss jaunais ir jāiemācās un tādēļ, jā, pacietību iemācīsimies, tad noteikti ies viss ļoti raiti. Šodien tātad atkal gribu par visu varu pie sevīm uzaicināt manu kolēģi Valdu no Vācijas, lai viņa mazliet dod tātad savu redzējumu tam visam. Nu, es tagad redzu, kad Agrita ir pievienosies, bet es vēl neredzu Valdu, lai Valdu, man būtu jāredz laikam, kad Valdu skatās, un tad Valdu varēs mēģināt pievienoties, cik mēs sapratām. Tā, tad divi skatās, bet es vēl neredzu neko, kas man tur varētu gribēt pievienoties. Man vēl neviens neko neprasa. Jo es saprotu, ka man vajadzētu redzēt, tā tad redzēt. Ok, labi. Pagaidīsim mazlietiņās. Es ceru, ka Valda atradīs. Jo es arī neesmu gotā momentā, es vienmēr kaut kā man veiksmīgi ir izdevies atrast šo slēdu video, un tad, kad es viņā ieeju klausīties, tad es arī viņu redzu. Bet mums gotā momentā ir problēma tā, ka nevar atrast, kur tad, kur kādā veidā ienākt pie manīm šīnī te live video. Bet, nu, mēģināsim redzēt, kas mums sanāks. Jo tiešām, jā, mēs ļoti aktīvi tagad sākam darboties tieši uz Latviju, uz mūsu tātad, nu, arī teikt, dzimto valodu, jā, jo galu galā Latvijas cilvēki ir tādi paši kā visi citur, jā, un viņiem arī ir vajadzības iespējas tāpatās kā visiem citiem. Bet, nu jā, o tā, tagad es varētu mēģināt Valdu laikam pievienot. Aha. Jā. Nu, Valda, tev izdevās? Nē, neizdevās man. Tā, viņa man pazuda vispār. Es tev ir laikam Valda, urā! Mums izdevās. Tā, ko man tur vēl raksta? Man tur kaut ko raksta. Bet ļoti jauki, nu tā, vienkārši burvīgi. Nu tā, ļoti liels prieks tev dzirdēt, bet es tev nedzirdu, tavu balsi nedzirdu. Tā, tu mani nedzirdi, kur tas varētu būt? Pataisi bišķi skaļāk to mikrofoniņu. Pagaidi, es vēl neatrodu, kur ir mikrofons tagad. Nu, viss dzirdam bišķiet, bet jā, varētu būt skaļāk mazliet. Varbūt telefonam sāniņā tev. Tu tātad apgriezi otrādāk kameru. Es sapratu, jā. Aha. Varbūt tā, pašā telefoniņā sānā... paspied uz augšu, tā kā, telefonā lai tev telefons skaļāks man ir... pats pa sevi. Nē, man ir mikrofons līdz galam telefonā. À, nu, tā būs labi. Nu, tad jau gan jau pārējiem uz dzirdes pieļauj. Nu, tā tad mums ir izdevies sakontaktēties, beidzot. Es nolikšu telefonu, lai es varu mierīgi tevim runāties. Tā tad mums ir izdevies sakontaktēties, ļoti liels prieks. Ko es gribēju tā tad, nu, ar tevim parunāt šodien, jā? Es gribēju, lai tu izstāsti to savu redzējumu, jo tu esi tieši tā, kas šo informāciju atveda uz Latviju, ievede Latvijā, ja? Kaut gan tu pati dzīvo ļoti ilgi Vācijā. Nu, kā tas viss izskatās no tavas puses un varbūt tos pašas tās saknes, no kurien šī kustība ir sākusies? Nu, ko es varu pateikt, kad nekas jau tāpat dzīvē vien nenotiek, es tiešām jau, nu, jau no gandrīz 30 gadus dzīvoju Vācijā un ir bijuši visādas iespējas un man īstenībā ir ļoti daudz un labi kontakti izveidojušies, ne tikai, var teikt, Vācijā, bet arī neesmu zaudējusi saistību ar Latviju un tāpēc joprojām saprotot to, ka šobrīd pilnīgi jaunas iespējas un lielas iespējas ir jebkuram izmantojot internetu, es to sapratu jau, var teikt, kaut kur 10 gadus atpakaļ.
Un, protams, ka daudzi jau ir izmēģinājuši savus spēkus dažādās kompānijās, strādājot gan ar produktiem, gan attiecīgi varbūt arī ar kaut kādiem informāciju produktiem, ja, bet šeit, kur ir tā liela atšķirība, ka faktiski, kā es saku, viss jaunais ir labi aizmirsts vecais, un šeit, ja mēs runājam par jaunajām tehnoloģijām, tad izmantojot tieši jaunās tehnoloģijas, kuras šobrīd ir pieejamas, šis te process ir aizsācies Latvijā, pārnākot pie mums no Āfrikas, ja, tā tad es viņu saņēmu šo informāciju tieši arī no saviem vācu draugiem, vācu kolēģiem, un faktiski šī visa kustība, darbība jau notiek vairāk kā 11 gadus, un tieši izmantojot jaunās tehnoloģijas, tagad to var, kā saka, izmantot gandrīz katrs, kam būtu interesi, ja, jo šobrīd... Šobrīd mēs runājam par tādu, var teikt, sociālu kustību, kura izmanto unikālu modeli dāvanas. Ja? Tā tad dāvanas, es domāju, ka to arī piekritīs, ka mums visiem patīk dāvanas saņemt. Un, protams, kad dāvināšanas prieks dažreiz ir vēl lielāks nekā dāvanu saņēmēja prieks, bet nu, šobrīd, protams, kad runājot konkrēti par šo te modeli, par šo te sociālo kustību, kur izmanto plaši, pat labaņi jau vairāk kā 90 dažādās valstīs dalībnieki. Mēs attīstamies, var teikt, fantastiskā ātrumā. Nu, es teikšu no savas pieredzes, ko es līdz šim esmu vispār izmēģinājis internetā, un mani draugi zina, ja, ka Valdai atkal kaut kas jauns, atkal viņa kaut kur ir ielīdusi. Šo iespēju šobrīd cilvēki ignorē un nesaprot un neizmanto, jo it sevišķi šobrīd, jo tā situācija viennozīmīgi nav vienkārša, jo mēs dzīvojam tādā milzīgā pārmaiņu laikā un būtībā naudu mums vajag visiem. Mēs nevaram attiekt no tās materiālās pasaules un ļoti daudziem nepietiek ar algu. Ja? Nu, nerunāsim jau par pensionāriem, un nerunāsim arī par bērnu pabalstiem, ja it sevišķi arī šobrīd, kas ir Latvijā, es domāju, kad nav tik lieli, lai varētu no tā iztikt, ja. Tā kā šīs iespējas dod katram, var teikt, kurš iedziļināsies šajā te informācijā, nu, milzīgas, var teikt, papildus iespējas, papildus ienākumus, ja, nu, ne tikai ienākumus, bet es domāju, ka viens otrs realizēs arī savus sapņus, kurus līdz šim nav izdevies nekad realizēt dzīvē. Tā kā, nu, ja jau Āfrikā to var izmantot 11 gadus, tad tagad mēs esam nesen burtiski šis te jaunais modelis ir sācis darboties no šī gada sākuma, un, nu, neskatoties uz to, nu, jau mums ir tīri tāda forša izaugusi latviešu valodā runājošo kopiena, ja, tātad dalībnieku kopiena, un šodien mums arī bija Zuma tikšanās, tā kā mēs komunicējam izmantojot šodien gan telefonus, gan kompjūterus, gan Zoomus, gan attiecīgi varbūt kāds arī vēl Skype, ja? Tā kā šobrīd praktiski vairs nav šīta robežu barjera, un tas ir pats galvenais, ja? Un mums vienkārši ir jāmācās izmantot jaunos instrumentus komunikācijai, jo šī te kustība nav nekas vairāk kā tikai komunikācija cilvēku starpā, ja? Tā tad nav ne prezidentu, ne kompāniju, ne starpnieku, vienkārši ir instruments, ko mēs izmantojam katrs. Nu, liels tev paldies katrā ziņā. Man īstenībā, jā, tad, kad es uzzināju par šo informāciju, man tas tā ļoti, es nezinu, kaut kā aizskāra tieši tā ideja pati, kad dodot tātad šādu te dāvanu cilvēkam, kuru es pat nepazīstu, es viņu nekad neesmu redzējusi, jā, es viņam varu reāli palīdzēt. Un tiešām, ja tā godīgi runājam, jā, ir ļoti emocionāls brīdis, kad mēs sākam saņemt dāvanas, bet man šķiet katram, kurš aizskaita pirmo reizi šo finansiālo dāvanu kādam citam ar apziņu, ka viņš tiešām no sirds viņam palīdz, ja, tad šis emocionālais līmenis ir pavisam augstāks nekā tajā mirklī, kad tu sāc saņemt pats, ja, jo tiešām cilvēki atzvana,
Un es pati pirmo skaitīju uz Āfriku, ja? Un kad tev cilvēks atzina un tu dzirdi tajā viņa balsī to pateicību, ja? Kad tas viņam atrisinājis, ir tik daudz problēmas, ja? Tad kāpēc gan nedalīties ar šo informāciju, ar šo ideju tiem cilvēkiem, kuriem tas interesē, kuriem tas sagādā prieku, ja? Jo, protams, ja cilvēks nav gatavs dāvināt otram, ja, tad, protams, šī te kustība noteikti nebūs viņam. Ja. Jo šeit ir jāsaprot, ka tikai dodot tu vari saņemt. Ja. Un ka mēs komunicējam tikai viens ar otru, kad mēs šī platformā neturam lieku naudu, neuzkrājam naudu. Ja. Jo praktiski tā, man daudz saka tā piramīda. Ok, piramīda, bet piramīda veidojās tad, kad nauda tiek uzkrāta kaut kur augšā, ja, un pārējiem tiek izdalīt. Tad šeit ir tā atšķirība, kas man tiešām nu, fascinē, kad tu sazinies tieši ar cilvēku un jūs vienojaties. Un ja ir dāvanas $100, tad arī tas dāvanas ņēmējs saņem $100. Nevis var būt 20% no $100. Ja? Nu, tā ir milzīga atšķirība un tā noteikti nebūs piramīda, tas noteikti nebūs biznesa un šeit noteikti ir jāskatās cilvēkiem, kuriem interesē palīdzēt vienam otram, tātad nu, arī šo materiālo pusi uzlabot, jo diemžēl nu, mēs dzīvojam šodien un tagad, mēs gribam ēst šodien un tagad, ja? Un mēs gribam rūpēties pa ģimeni šodien un tagad. Ja? Tā, kā, nu, tā ir ļoti liela iespēja manā skatījumā. Nu, protams, jo patiesībā tie dāvana apmēri, viņi tiešām ir iespaidīgi, ja, tad, kad cilvēks sāk izprast visu šo te algoritmu, šo te būtību, ja, kā tas darbojās, un noteikti tā nav piramīda, ja, jo man tā tīri no tāda nedaudz ezotēriskā, var teikt, viedokļa gribas teikt, ka tā ir bezgalības zīme, ja, tā tad visu laiku mēs esam kustībā par šo te bezgalības zīmi, ja, tie, kas zina, tas ir tāds, nu, kā saka, apgriezts astotnieks un vienlaicīgi mēs esam ar laiku jau gan devēji, gan ņēmēji, un mana dāvana arī aizgāja uz Āfriku, un patiesībā nezinot angļu valodu, tā kā es šeit pirmo reizi nokļuju, ja šajā visā te sistēmā, struktūrā man likās ārprāts, ko es tagad darīšu, man ir jākomunicē ar cilvēku, kurš dzīvo Āfrikā, es angļu valodu nezinu, kaut kad skolā es viņu mācījos, bet runāt angliski, es, protams, kad nu, nevaru tā uz sitienu, ja? Es, protams, saprotu to, ko es var teikt, rakstu ar Google tulkotāju palīdzību, tā kā no tā arī nevajag baidīties, jo patiesībā es jau komunicēju pati brīnos angļu valodā, nu jau 4. Mēnesi, ja? Tā kā šodien man arī bija saraksti WhatsAppā ar vienu nu, tādu nopietnu afrikānieti, ja, viņa tāda iespaidīga liela sieviete, un viņa kaut gan īstenībā, es viņai skaitu šo dāvanu, ja, bet viņa mani sauc par tādu kā šefu, ja, apmēram tā. Jo es viņai palīdzu tikt skaidrībā, pa cik mēs izmantojam dažādas internetam, var teikt, vietnes, ja, tātad šiem te naudas pārvedumiem, un viņa tā uz mani paļaujās, ka es viņu apmācu, ja viņa, piemēram, kaut gan man pārsteidz tas, kad viņai nav nu, tādi normāli, teiksim, ne banku konti, ne attiecīgi kaut kādas, nu tādas Eiropā, kā mums ir pieņemts un pierasts, ja, piemēram, tur PayPals, viņa pilnīgi pārzina kriptu, ja, kas man bija tāds pārsteigums, ja, kad ar kriptu viņa tiek galā pilnīgi viennozīmīgi. Ja? Tā kā šeit tiešām var izmantot jebkuru maksāšanas platformu, jebkuru veidu, ja? Tā kā no tā nevajag baidīties arī tie, kas iesāk. Un, protams, ka mēs dzīvojam tādā milzīgā pārmaiņu laikā, ka mainās visa banku sistēma, mainās ekonomika, mainās daudz kas, ja? Bet, nu, dzīvojam pārmaiņu laikā, dzīvojam interesantā laikā un, protams, kad, nu, zem guļoša akmens ūdens netak, tā kā šobrīd katram ir iespējas savā dzīvē kaut ko izmainīt. Un tie, kas vēlās uzzināt vairāk, mēs divreiz nedēļā tiekamies informatīvajos zumos latviešu valodā, tās ir pirmdienas un
trešdiena šobrīd pulkstens 21. pēc Latvijas laika, tā kā meklējiet informāciju, meklējiet saistību, var teikt, mūsu arī grupās, ja mums šobrīd ir izveidot mūsu partneriem jau tāda vietne Facebookā, kur var drusciņa viens ar otru arī iepazīties, uzdot jautājumus, uzzināt kaut ko vairāk. Tā kā sekojiet informācijai, un es domāju, ka šī te kopiena, ko mēs šobrīd esam sākuši veidot ar laiku, pāraugs tādā, nu, milzīgā, kā saka, milzīgā plusmā, ja, un aizraus līdzi daudzus, kuri grib savu dzīvi izmainīt, un, kā saka, nevis izdzīvot, bet dzīvot, es saku tā. Dzīvojiet dzīvu dzīvi. Mm-hmm. Milzīgs tev paldies, Valda, ka tu atradi laiku ienākt. Burvīgas brīvdienas. Un tiekamies tātad atkal darbu zumos, jā. Un turpinam darboties un aicināšu cilvēkus, kuriem tātad ir šie rezultāti, kuri ir saņēmuši dāvanas, lai viņi paši pasaka tās sajūtas, kā tad ir, ka tu saņem un kā tu jūties, ka tu dod, ja? Man interesē veidot šos te vakaru tādas pārunas, ja? Tieši ar cilvēkiem, kuri jau ir tātad šinī leģenda statusā pabijuši, kā tas ir, ja? Kā jūtas tas cilvēks, kas tikko ir ienācis kustībā, kas ir tikai tātad dāvanu devējs, ja? Es domāju, ka tas būs interesanti arī dzirdēt cilvēkiem no malas, redzēt, ka tiešām ir cilvēki, kuri tam tik ja, kad mēs varam viens turpināsim darboties, ja. Labi, pagaidām uz redzēšanos un visu labu visiem, kas klausījās, visiem burvīgu dienu, jaukas brīvdienas un uz sazināšanos.